Lasot un pētot, kādas ir meteņu tradīcijas, par pārsteigumu jāsacina, ka pašas tradīcijas ir gluži mūsdienīgas. Varbūt vienīgi iemesli un sekas vairs nav tik aktuāli. Meteņa raksturīgākā darbība ir vizināšanās ar ragavām, kas nodrošināja līnu augšanu garumā un veicināja auglību druvās. Šajā dienā senāk brauca tālu ciemos. Kāpēc gan to neizdarīt arī mums? Esam ciemos Matīša pagasta ūdros, un te mums Rāvs, Sabīne, Estere un Sintija parādīs rotaļu ar slotu, sniega mīdīšanu, lai aug labi kā posti, ripināšanos no kalniņa un izstaros prieku mums visiem. Čakatā, ļakatā, lec kā postu dārziņā, čakatā, ļakatā, lec kā postu dārziņā, lai jau kāļi kā postīņi apaļāmi galviņām, lai jau kāļi kā postīņi apaļāmi galviņām. Čakatā, ļakatā, lec kā postu dārziņā, čakatā, ļakatā, lec kā postu dārziņā, lai jau kāļi kā postīņi apaļāmi galviņām, lai jau kāļi kā postīņi apaļāmi galviņām. Vietējie iedzīvotāji parasti gudro, kā radies ir viņa apdzīvotās vietas nosaukums. Nu, runājot konkrēti par Matīšiem, skolā bērniem uzdeva jautājumu, izdomāja, kā varēja būt rasties Matīšu nosaukums. Un viens no šiem variantiem ir tāds, kad Burtnieka ezera vienā pusē tātad bija lībieši, otrā pusē ledgaļi. Un tad, kad izdomāja, atklāja dzelzi un ir radās dzirkles, viens vīrs nogrieza sev matus īsus. Un visi tad sāka teikt, Matīsi, un ja to saka ātrāk tempā, tad jau iznāk Matīši, un tad jau eši burtiņam jāuzliek jumtiņš, un tad tā ir radies vārds Matīši. Nu, tātad tā jau ir ne tik vēsturiskai, bet tā ir jaunradas teika, kas varētu teikt radīt pēc pasūtījuma.